Daudz no jums noteikti ir dzirdējuši stāstus par mutētajiem Černobiļas dzīvniekiem, vai redzējuši fotogrāfijas, kurās redzamas stirnas ar sešām kājām vai vardes ar divām galvām. Daudziem ir radies priekšstats, ka daba Černobiļas apkārtnē ir vizuāli mainījusies dēļ lielā radiācijas daudzuma. Lai gan šādi gadījumi Černobiļā ir novēroti, pa lielam kopējā ekosistēma vismaz vizuāli izskatās gluži tāpat, kā jebkurā citā cilvēka neskartā vietā. Pēc negadījuma apkārtnē 30 km rādījusā no reaktora tika pasludināta par aizliegto zonu. Kopš tā laika daba lēnām ir pārņēmusi pilsētas infrastruktūru un daudzu dzīvnieku populācijas ir drastiski palielinājušās. Pat zivis dīķos, kas tika izmantot reaktora vajadzībām, ir spējušas adaptēties radiācijai un tagad ir kļuvušas par populāru turisma apskates objektu. Sākotnēji dzīvnieki un daba cieta no milzīgās radiācijas dozes. Daudziem dzīvniekiem iestājās oksidatīvais stress un zemais oksidantu līmenis smagi ietekmē centrālās nervu sistēmas attīstību. Atsevišķos gadījumos pat samazinājās smadziņu izmērs. Ir konstatēts, ka putniem, kas dzīvo apgabalos ar augstu starojumu līmeni, ir statistiski ievērojami mazākas smadzenes. Zivīm, kas peldas dīķos, ir līdz pat 16 reizēm lielāka radiācijas koncentrācija, kā zonās, kurās tās nav. Černobiļas negadījums skāra pat tādas valstis kā Somija un Zviedriju, kur dziļo ūdeņu saldūdens zivis bija aizliegts tirgot cilvēka patēriņam. Daudzi insekti un kukaiņi Černobiļas apkārtnē izmira vai samazinājās ciparos, jo tie uzturās vai dēja savas olas augsnē, kas ir piesūcināta ar radiāciju. Katru gadu radioaktīvās daļiņas Zemē iegrims par 1 cm dziļāk. Meša reaktors tika noklāts ar lielu radioaktīvo elementu daudzumu. Īsi pēc tā nomira vismaz 400 hektāri priežu koku, kas bija galvenā koku suga, kas atradās šajā apgabalā. Tie tika nozāģēti un aprakti zem zemes. Kaut arī vēl joprojām tiek diskutēts par to, vai dzīvnieku dzemdību deformācijas šajā apgabalā ir daudz lielākas, kā neskartajās zonās, ir pierādīts, ka daudzas no dzīvnieku un augu sugām ir veiksmīgi adaptējušās dzīvei šādos apstākļos. Biologi un zinātnieki saka, ka kopējā ietekme uz apkārtni ir bijusi pozitīva. Ekosistēma ir adaptējusies radiācijai un pateicoties tam, ka cilvēki ir pametuši apkārtni, tā turpina augt ar katru gadu. Labi cilvēki, tas arī pagaidām viss par Černobiļu. Būs jauni video. Atvainojos, ka ir tik īsi video, bet man ir daudz darba un man vienkārši nav laika kaut ko garāku uztaisīt pagaidām. Kad viss tiks izdarīts, tad būs garāki 5 pat līdz 10 minūšu gari video. Un jā, tas arī viss, tad tiekamies nākamajā video. Atā!